Sveiki visiem, mēs esam atpakaļ kārtējo reizi, un šodien mūsu viesos ir Persiku Šuļa. Aka, Vēl Also zināms kā Kaldas. Freškorejs. Jā, Freškorejs. Nu ko, ekstazī, dodu pirmo jautājumu tev? Tā teikt atklāt. Kā jau katru reizi iesāki, kad tu iesāki savu roleplay, un tas bija? Savu roleplay es iesāku 2010. Gadā. Es taču varu teikt serveri, kurā? Jā, protams. Tad... Domains bija tam serveris, bet cilvēkiem sauc par Riverside. Tas ir serveris, kurš uzsāk savu roleplay. Tavuprāt, salīdzinot, nu neskaitot, ka tur ir tagad bija savādākas platformas, tavuprāt, ir kaut kā RP līmenis samazinājies vai pat palielinājies starp tiem laikiem un tagad? Es neesmu tikties spēlējis pēdējos, kad biju. Tas bija patiesībā šajā serverī, X serverī. Un, lūk, es dzirdēju, kad ienāca TeamSpeakā, lai apjautātos, kā notika roleplay. Viņi ar steigšanos devās zvejot un atpakaļ un bļāva un sauc pēc autobusu un brauc atkal zvejot. Un mans likās, es uztaisīju header pat tam. Jā. Tu būtu tagad gatavs atgriezties roleplayā? Lūk, es nezinu ar cilvēkiem, kas bija spēlējis, kad jau kļuva par nopietnāku roleplay spēlētāju, tad kļuva tā, ka visi tie, kur bija tā kā kreatīvi cilvēki, kur mācēja izdomāt, ko darīt, kā darīt, valdīja frakcijas. Viņiem bija savs veids, interesants veids, un ar laiku, kad sāka spēlēt, ja cilvēki sāka pazust, es paliku viens. Un tad man nācas tā kā veidot pašam savu, tā kā to, kā teikt, frakciju un domāt, ko darīt. Bet es biju pārāk garlaicīgi. Es biju diezgan garlaicīgi, jo neviens cits neko nedarīs, kamēr tu, tā kā, nepiekāpt. Nesāc kaut ko darīt, un es novedu pie tā, ka es vienkārši nesāku spēlēt vairs. Vai es būtu teikt gatavs? Es nezinu, es visticamāk iedotu mēģinājumu, pastītos, kas ir mainījies, bet mans cerības tāds zemes. Tagad nesen tā tika anoncēts, ka drīz atvērsies, es nezinu, vai tu zini tādus spēlētājus, piemēram, es nezinu, vai tu zini Kikuci vai King Andy, zini vai nē? Kikuci, gan pazīstams vārds. Un tādus viņi domās, nu, nedomās, bet jau mēģina atvērt serveri. Tavuprāt, vai viņiem var, nu, es nezinu, vai tu spēsi atbildēt uz to jautājumu, ja tu daudz nepārzini, bet tomēr. Kā tavuprāt, vai viņiem tas izdosies vismaz ilgu laiku noturēt to serveru vai nē, jo varbūt jau zini, ka tagad LVRP ir tagad tāda kritiska situācija, kad ir tāds serveris, es nezinu, vai zini, Playhards. Un tur tas galvenais tā teikt, nu viņš neatbalsta, viņš it kā atbalsta to pašu roleplay, bet tai pašā laikā nē, viņš savas idejas un kāds tavuprāt ir viedoklis ar šo? Tā, es domāju to, ka ir tikai viens veids, kā noskaidrot to, vai viņiem izdosies vai nē. Tas ir sākot uzturēt pašu serveru un tas būs ļoti daudz atkarīgs no tā, kā cilvēki attieksies pret administratoriem, pret šo Kikuts un King Sandis. Jālikam tā viņas. Un es īsti nezinu. Es viņam vēl veiksmi, lai viņi neatmest, tā kā, lai viņi nenolaiž rokas, tā kā notika ar vairākiem serveriem, kur cilvēki sāka vienkārši neko nedarīt. Viņi viss, ko viņi darīja, bija strādāja, darbos, pelnīja naudu, un tad serveri aizklapēja ciet, un tad atvērās jauns serveris, un tad viņi atkal sāka strādāt. Es ceru, ka tas nebūs tajā rutīnā, un cilvēki tā kā vairāk atbalstīs, iesaistīsies serveru attīstībā. Jo es uzskatu, ka tas ir vienīgais veids, divi cilvēki nav tas, kas var tā kā pacelt pašu roleplay atpakaļ. Tie nav divi cilvēki, tur jābūt visu laiku komandai. Un lūk, par ko esmu priecīgs, tā kā es ieskatos jaunajošajos formos roleplayā, tad es redzu diezgan daudz tāds neredzēts cilvēks, kas nozīmē, ka viņi sāk atgriezties roleplay. Nu, nevis atgriezties, bet ir cilvēki, kur sāk tā kā piesaistīties tajā. Iepriekš, kad es uzturēju,
piemēram, tur bija pilni cyberlife. Tur bija tā, ka cilvēki nemainījās, un mums likās diezgan bēdīgi. Cilvēki turēs vidēji 35 cilvēki bija, un tas bija diezgan nedzīvi. It īpaši, ja pusi no viņiem strādā un neko nedar. Tāpēc es domāju, jā, cilvēki ir pats galvenais roleplay attīstībā, un tas, ka viņi sāk teikt ierasties daudz. Un, ja viņi sāks iesaistīties arī serveru attīstībā, es domāju, ka visam vajadzētu nostrādāt, lai gan pēc savas pieredzes man ir grūti tam, tā kā, skatīties uz to, kā teikt, naivi. Kad atvērsies DGA, varbūt tu ieskriesi paskatīties, kas tur, un varbūt būs iespēja, ka tu atgriezīsies, vai tomēr arī nē? DGA ir tas servers, kuru vadīs Kikuts un King Sandis? Jā. Un viņš, protams, būs uz MTA platformas. Jā. Es zinu, MTA man nav nekad tā piesaistīja, es nezinu, varbūt pat tas nav MTA vaina, kas ir bijis, tas ir vienkārši cilvēki, tā kā, kā teikt, nedaudz veidība, kas ir nolēdus rokas manies. Es, protams, iešu, kā jūs teicu, laikam nav bijis projekts, kurā es neesmu iegājis, pastīties, kā notiek, kā attīstās, tāpēc es ticamāk ienākušas pastīšos. Skaidrs, nu tad mēs gaidīsim tevi, varbūt ienāks, un tagad man ir tāds, nu, pa tēmai varbūt saistīts jautājums, varbūt tev ir kāds smieklīga roleplay situācija, ko tu atceries, vai arī projekts kaut kāds, kas tev paliek sirdī? Protams, kurš man paliek sirdī, es esmu būs Endgames, jeb Riverside, jo tur es uzskatu, ka man bijis jautrākā pieredze, un to jūs varēsiet apskatīt, es vēlāk pateikšu linku. Tātad Endgames es uzsāku, kā iesācās, protams, bija mans pirmais projekts, nē, bet es tur biju sācis spēlēt. Es biju iesācējis, es roleplay aptvēru ātri, bet es to neuztvēru tā, kā citu uztvēru. Es negrasījos darīt tā, kā citiem patīk tagad pakļauties pēc viņu roleplay vēlmēm vai kaut kā citādi. Es nedarīju tā, kā vajadzētu darīt pēc roleplay idejas. Es darīju tā, kā man bija izdevīgāk, kas izveidoja tā kā veidoja manī to jautro pieredzi. Es biju nonerpērs. Bet, diemžēl, tas bija tas laiks, kad es uzskatu, ka man bija visjautrāk roleplayā. Tu atceries to, ko... Un, jā, lūk. Uztāst. Es varu redzēt, es nezinu, vai tur ir... Tur būs tas pats Endgames forums, kurš ir bijis tad, kad es tikko viņi sāk spēlēt. Un tur ir sūdzības sadaļas un sūdzības par administratoriem, kurus esmu iesaistījies. Un jūs visi ticamāk varētu ieraudzīt kādu attieksmi, tad tur bija pret mani. Jo es biju tas, kurš darīja tā, kā man patiek. Nevis tā, kā citu uzskatīja, ka man vajadzētu darīt. Es biju tā, ka tāds viens, kā pateikt, aķis roleplay tajā serverī. Vairāk kā lai pasaka, es aizmirsu, kāds ir latviski. Tas ir bijis, es tur tik iezīmēju savu vietu. Notorious Johnny Browser. Cik esmu redzējis, tev diezgan labi padodas mapot, un kur tu vispār to iemācījies, un kā tu izdomāji mapot un visu ap to? Es neesmu skaist to... Es biju izmantojis biežu SAMP serveri, XMovie serveri. Tur bija iespēja tā kā mapot caur SAMP platformu, bet es biju diezgan tā nogurinošs un nekādi. Un tad es redzēju tur administratoru, kurš noreklamēja savu YouTube. Un viņu YouTube varēja atrast pēc tā kā kvadrāta iekavās frag, un tad pēc tam iekavām bi. Un viņš bija tas, kurš man tā kā vairāk pamudinājis uz to, viņš parādīja tā kā piemēru, un viņam ir diezgan iespaidīgi darba tajā. Un pēc tā es paņēmu divus mappings, kurus gribēju tā kā replicēt no viņa, un pārējos es turpināju pats taisīt. Un tas notika, protams, caur MTA platformu, jo tas bija ērtāk nekā caur SAMP taisīt, tur bija diezgan sarežģīti.
Tavuprāt, tagad runājot par pašu LSRP serveri, tu domā, tas zini, par ko es runāju. Es... Tavuprāt, kāda ir situācija tagad tur? Varbūt viņi ir izmainījusies Es... nekā agrāk bijusi, vai tagad ir savādāk? Kas man padarīja tagad vairāk bēdīgi, ir tas, ka tur arī ir pazuduši tie cilvēki, kuri agrāk uzturēja to, kā teikt, daudzveidību, kur bija unikāla tajā lietā, ko viņi darīja roleplayā. Kas padarīja visu roleplay ideju interesantu. Es nezinu nevienu tur, un es pats esmu tur banots. Es tiešām gribēju zināt, kāpēc tas notika tā, ka bija tāds laiks, kad tas bija atgājis no roleplay. Viss, pa lielam roleplay server bija tā kā mirušs. Es biju sācis spēlēt Minecraft, man tur iesauca Miška. Es apzinājos ar vairākiem foliekiem, tur bija diezgan interesanti, un tad pienāca laiks, kad es domāju atgriezties roleplay. Joprojām latviešu roleplay server nebija. Es iegrozos LSRP, man tur bija divi tēli. Charakteri. Un, protams, ja tu gribi ar kādu spēlēt, tur viņiem ir jāaiziet. Viss tas UCP process, viss tās anketas jāaizpilda. Un tas nebija tas kaut kas, ko es iedomājos, kad svarš flieks, ar kurus grasījās spēlēt, ka viņš to darīs. Es viņam iedevu savu otru tēlu. Mēs nedaudz paspēlējām, bija jautri. Un tad pienāca diena, un es tiku nobanots, un mans roleplays tur beidzās. Interesanti. Tev nav tādas tagad bijusi sajūtas pēc tā atgadījuma, ka tu gribētu atgriezties roleplayot, vai uzrakstīt tādu tā kā atvainošanās vēstuli, kas tam līdzīgs, vai tomēr nē? Es esmu to darījis, un tur ir sava sistēma tajā fórumā. Viņi tev nebūs tā, ka viņi tev vienkārši piedos par to. Viņi tev liks, kā Mišk to sauc, vergot. Viņi tev liks iestāties probācijas tajā, kā viņi sauc, grupā. Jā. Un tad viņiem ir noteikts laiks, kur viņi tā kā iedod tev, kamēr tev tur jāuzdod. Tā kā jāuzturās tajā grupā un jāpalīdz cilvēkiem apkārt fórumam ar jebko, kas viņiem ir vajadzīgs. Un tad viņi izvērtēs tavu aktivitāti un man to lika darīt gadu. Un Gadu? vienkārši nejūtos tā, ka tas būtu tā vērts. Biju iepriekš jau spēlējis un bija tāds brīži, kad tas jau sāk apnikt, īsti nav ko darīt. Un tad padomāju, un kas, ja šis viss būs bezjēdzīgi? Es skatījos, tajā pašā laikā es skatījos, kā tās frakcijas, kā tie spēlētāji izzūd no tā servera. Un tas vienkārši man... Es nolaidu rokas. Interesanti. Un tagad runājot par atpakaļ pie LVRP situācijas, kāpēc nevar, tavuprāt, kāpēc nav, nevar būt, nu, piemēram, tā kā latvieši uztaisīt vienu lielu serveri un spēlēt, tur vienmēr rodas jauni serveri, kas grib piesaistīt tautu tieši pie sevīm un tad saprot, ka tas neizdodas un viņi pajūg un tad izveidojas vēl jauni serveri. Jo, kā teikt, cik cilvēki tik viedokļi un katrs cita projekta redz citādāk, kāds skatās un redz to, ka viņš neko īsti nevar ietekmēt otrā projektā, kurš pēc viņa uzskatiem it kā ir neizdevies. Un tādēļ viņi veido arī savus. Otra lieta ir tas, ka es biju iegājis šajā mūsu starpā tā kā roleplay vairāk tādu pieredzējušu cilvēku. Notorious serverī mēs iegājām SAMP.LV. Un es biju pavadījis tur savu laiku nedaudz TeamSpeak, apvaicojos ap administratoriem. Un viņu galvenais mērķis bija ar to serveri pelnīt. Viņiem pat roleplay ideja vienkārši nebija vajadzīga. Tur viss, ko tu vēlējies, varēja būt nopirkts. Un vairākas lietas likās vienkārši dumjas. Ja tu vēlējies uztaisīt frakciju formā, tad tev bija par to jāmaksā. Un tas... Es zinu, lūk, viņa ideja ir pelnīt naudu. Un tad atkal cits server ideja ir, es nezinu, vadīt kā viņiem patīk. Un tad atradīsies cilvēki, kur uzskatīs, ka viņi vada ne tā, ka viņi ir negodīgi. Un tad viņi sāks taisīt savu serveru. Es nezinu, vai tu esi dzirdējis, bet
mēģinot ierakstīt browserī SAMPLV, viņš neparādās. Es esmu padzirdējis, ka tas ir, ka tas servers ir bankrotējis. Ko tu tavuprāt, ko tas varētu nozīmēt? Varbūt tas kaut ko palielinās kādu spēlētāju skaitu uz MTA vai tomēr visi pārējais uz MPSA, tavuprāt? Es biju ieskatījies VASA serveros. Un es tur redzēju vairāk jaunas servers. Un, protams, es iegāju viņu forumos, un tas, ko es redzēju, bija tīrākā SAMPLV replika. Un pēc tā es sapratu to, ka tie cilvēki ir diezgan balstījušies uz šo SAMPLV, un viņi turpina taisīt vienu to pašu. Un es nezinu, vai jums būtu liels prieks. Tā būtu vesela pārmācīšanas programma, kas jums būtu jādara pēc tā, ko viņi tur ir tā kā pieredzējuši SAMPLV, pēc tā, ko viņi uzskata, ka tas ir roleplay. Es zinu, jums būtu jāpat laiks, kamēr to izlabot, un es nezinu, kā tev, jums, bet man sampelvēšu uz doto brīdi iet? Opa, man neiet. Man neiet. Es nezinu, kas, bet man necīs bija pateicis, ka viņš bija nu, kaut kas tāds labi. Baumas palaida kaut kas labi. Neņemsim, nu tas bija... Tēdos iespējamība? Nezinu, pieņemsim, ka tas bija, piemēram, kas būtu, ja būtu. Varbūt ekstazī, tev ir kāds jautājums palicis? Kas ir tie RPG, kas, piemēram, tev tā kā, nu, palīdzēja nostāties tieši uz tā, kad, nu, tu vienkārši iemācījies beidzot to roleplay un pieķēries tam visam nopietni, kur bija tie cilvēki, kas tev palīdzēja? Vai iedvesmē? Man stāsts, lūk, viņš ir vairāk sadalīts. Roleplay es iemācījos, es nezinu, šis bija endgames kod sākotnēji administrātori, es neatceros vairs, kā viņi sauc iespējams. Viens no viņiem bija toksiks, jeb tad zināms, kā kur uzskat vai kā tam līdzīgi. Un vēl, protams, bija cita atsvišķa cilvēka, kur man centās ieskaidrot, kā strādā komandas. Bet caur visam, es joprojām spēlēju tā, kā man sanāk izdevīgāks bija tāds skambēks, kuram... Kurš gribēja darīt tā, kā viņš grib darīt, ja es gribu izvilkt digu un kādu nošādu stāri izdarīju, man bija vienalga par roleplay. Es biju tas, kurš gāja pret noteikumiem, un tas man ir radīja to jautrību. Tā, es kaut kā tikko gribēju teikt. Vēlreiz, kāds bija jautājums? Kur... Es atceros. Un cilvēki, ar kuriem es sāku iesaistīties vairāk tādā jau stabilā roleplay, kur es jau vairs nebija tāds, kurš darīja, kā viņam patīk darīt tādēļ, ka es negribēju tā kā iegraut tā to cilvēku reputāciju formā, ka viņi tur roleplayo ar tādu iesācēju, kā es, kurš pārkāda noteikumus. Tad vispirms man nācās kļūt anonīmam pēc visu tā, ko es sadarīju. Un tad es iestājos frakcijā pie Apple Max. Vārds viņam ir Maxis, un roleplayam viņš bija zināms kā D. Kurš tas ir right? Un ar viņu es biju pavadījis, es zinu, mēs bijām spēlējuši divos vai trijos serveros ar viņu. Kamēr tie cilvēki serveri pastāvēja, tikmēr es biju spēlējis ar viņu, mēs ar veidojām frakcijas, un viņš bija tas, kur es varēju nosaukt par to unikālo cilvēku, kurš mācēja no neinteresantas situācijas uztaisīt kaut ko interesantu. Un viņš, jā, viņš bija tas cilvēks, ar kuras tā kā vairāk sāka nosādījās roleplay ceļu. Laikam mieruši esat. Jā, mums te jautājumi izsīka. Nu, varbūt tu pats vēlēsi kaut ko pastāstīt? Ieteikt. Es būtu skeptics, nevis tiesamāk, es pēdējā laikā esmu sev redzējis šajā roleplay jomā kā skeptiķi, kurš teiktu, necentieties atdzīvināt to, kas ir miris. Bet esmu nevis cilvēks, es nevaru būt tāds, un tāpēc joprojām ceru, ka pastāvēs kāds servers, kurš tā kā atnesīs atpakaļ visas lietas, un iespējams šī nostalģija atgriezīsies, un līdz ar to arī es varēšu atgriezties roleplay. Bet no šī punkta es to redzu diezgan slikts, grūti, neiespējami, fakt. Nu ko tad laikam cerēsim, ka iespējams, es nezinu, varbūt, ja ne DGA, varbūt kaut kāds serveris, cits serveris to spēs izdarīt, nu es domāju,
ka pagaidām mums viss, varbūt vēlāk tevi vēl uzaicināsim, un starp citu par to linku. Da. Labi, es tagad beigšu filmēt, ieliksim to pie vēlāk, kad editošu. Labi, paldies!